Viņš ir šīv, tātad šīvam, kam? Veltīts kam? Šīvam. Šīvam. Un, ja jūs padzirdāt līdzi, jūs ļoti patīk. Gaidāt, tas prēlēs, tā nav gaidāt. Tā būs... So? Ļā un... Re. Re, ļā. Labi. Un pēc tam būs do, mi, ļā. Un pēc tam būs re, ļā, soli. Ļāsī. Yeah.
Thank you.
Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya.